Tikmēr janvāra beigās ministru kabinets apstiprināja Finanšu ministrijas sagatavoto ēnu ekonomikas ierobežošanas plānu 2024. 2027. Gadam. Plāns paredz samazināt kopējo ēnu ekonomikas apjomu Latvijā līdz 18,9% 2027. Gadā, ja valstī saglabāsies stabila ekonomikas attīstība, tādējādi tuvinot ēnu ekonomikas radītāju Eiropas valstu vidējam līmenim. Lai skaidrotu tematu, vairāk jautāsim Finanšu ministrijas valsts sekretārs vietniecei nodokļu administrēšanu un ēnu ekonomikas ierobežošanas jautājumos Olgai Bogdānovai. Labrīt! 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 Nu, jāsaka, ar ēnu ekonomiku Latvijā cīnās jau tiešām gadiem. Šie rādītāji jau ilgstoši starptautiski mūs ierindo topā, bet no tā sliktākā gala tiešām neatceros arī, kad būtu kāds teicis, ka Latvijā ir ēnu ekonomikas apkarošanu veicas, sokas labi. Vai ministrijā ir pārliecība, ka šis jaunais plāns būs beidzot iespējams veiksmes stāsts? Paldies par jautājumu un iespēju par šo tēmu parunāt. Tiešām tēma ir ļoti karsta un izaicinājums ir liels. Ēnu ekonomika ir tiešām atzīta Latvijā diezgan augsta prioritāte, un kas arī īstenībā priecē, ka šis jautājums ir prioritārs un ka viņu tiek risināts. Mēs esam strādājuši pie šī ēnu ekonomikas ierobežošanas plāna, gan paņemot par pamatu zinātnieku izstrādes. Protams, mēs uzdevām sākumā jautājumu, tātad, kas ir tie triggeri, tas saucamie, kas ir galvenie motīvi, kāpēc ēnu ekonomika veidojas. Tad tālāk strādājam arī darba grupās, iesaistot gan nozares, gan arī nozaru ministrijas, un attiecīgi arī tāpa šis pasākumu uzskaitījums. Tāpēc arī ir pārliecība, ka tiešām šoreiz mums veiksies. Mēs arī plānojam diezgan mērtiecīgi uzraudzīt, turēt roku uz pulsa, kā pasākumu ieviešana notiek. Tad mums tiek veidota darba grupa no valsts sektoru vietniekiem, no ministrijām, un attiecīgi arī secīgi iesim uz priekšu. Citu variantu nav. Protams, arī jāsaka, ka ēnu ekonomika ir tāds fenomens. Viņu ir ļoti grūti izmērīt. Daudzas metodes, daudzas pazīmes, notiek strīdi, kura no metodēm ir pareizāka vai mazāk pareiza. Bet nu, mēs pārsvarā fokusējamies uz tādiem nu, tā kā indikatoriem, piemēram, ilgstoši esošie tur parādnieki vai piemēram, A klases reitinga uzņēmumu skaits, kas netiešā veidā parāda. Varbūt netik daudz spriežot par makrodatiem, jo ar makrodatiem gana vienkārši arī savā ziņā manipulēt, bet ar tādiem datiem, kas nu, norāda uz problemātikas fokusu. Un attiecīgi arī strādāsim pie tā, lai gan parādnieku skaits samazinātos, gan A klases uzņēmumu skaits pieaugtu, jo, piemēram, A klases uzņēmumi šobrīd veido 18%, bet viņi nodrošina 85% no iekšzemes koprodukta. Mēs esam ieinteresēti, lai pēc iespējas vairāk uzņēmumi tieši ir ieinteresēti arī pārvirzīties uz to grupu. Kāds šobrīd ir ēnu ekonomikas rādītāji Latvijā? Ēnu ekonomikas rādītāji varbūt ļoti dažādi, kā es ieminējos, bet man ļoti patīk mērīt, piemēram, tad jau pieminētos tos ilgstoši esošus parādniekus, ka, piemēram, mums Latvijā ir vairāk kā 40 tūkstoši uzturu līdzekļu nemaksātāju. Tie ir vīrieši darbspējas vecumā, un skaidrs, ka diez vai viņa strādās un izdzīvos tad uz pus minimālas algas vai minimālas algas. Tas nozīmē, ka šāda cilvēku grupa mērtiecīgi meklē veidu, kā saņemt aplokšņu algu. Tā pašā laikā mēs zinām, ka Latvijā ļoti trūkst darba roku, mums vispār kopējas darba spēka tirgus samazinās, un, piemēram, ja būvniecībā notiek kaut kāds būvniecības projekts ar visiem termiņiem, kur arī veidojas pieprasījums, mūsu viens no tādiem mērķiem un pasākumiem ir saprast, un kā var šo grupu izvilkt ārā no ēnām, jo šobrīd problemātika īstenībā padziļinās. Bet tas rādītājs ir virs 20%. Vai ēnu ekonomikas rādītājs, jūs domājat, kopā? Jā. Atkarībā no tā, kuru metodiku mēs izmantojam. Nu, ko teiksim, Finanšu ministrija ņem kā pamatu? Par pamatu mēs ņemam vairākas metodikas. Svarīgi skatīties, kāda ir tendence. Piemēram, Šneidera metode balstās uz statistiskiem datiem. Tur rādītājs ir 19,9%. Profesors Sauka ar savu komandu izmanto rādītāju, kas balstās uz arī emocionālo uztveri, tur ir rādītājs augstāks, 26 vairāk procentu. Jā, kāpēc jautāju? Tāpēc, ka, nu, teiksim, ka šis plāns kļuva publiski atsevišķi uzņēmi organizācijas, teica, ka nu, tur pietrūkst ambīciju tajā ēnu ekonomikas rādītāju samazināšanā. Jā, bet nu, tajā pašā laikā, ja mēs paskatīsimies uz tiem fokusētiem rādītājiem, ja mēs tiešām vēlamies sasniegt, lai mūsu A klases uzņēmumu skaits pieaugtu, vai, piemēram, viens no rādītājiem ir morāli arī.
Šobrīd Latvijā mēs zinām, ka vairāk nekā puse uzņēmumu ir gatavi un uzskatā, ka absolūti normāli ir iesaistīta sēnu ekonomikā. Zinu, ka kaimiņš darbojas sēnu ekonomikā, kā tad es varu nedarboties, jo kaimiņa cena vienmēr būs zemāka. Tātad, iesaistot šo plašu subjektu loku, mūsu mērķis ir panākt, lai gan viens, gan otrs ir interesēti un arī spēj iziet ārā no ēnu ekonomikas. Tāpat arī ar iedzīvotājiem. Bieži vien iedzīvotāji neapzinās, ka būšana un vispār darba ņemēja, kas strādā ēnu ekonomikā, pēc būtības diskriminē sevi. Viņi sevi pakļauj ļoti nopietnam riskam, jo neviens nezin, ko nesīs nākotne. Šodien es esmu ar naudiņu, jo es nopelnīšu, man ir iespēja viņu iztērēt, bet rītdien es neesmu sociāli apdrošināts, tad man nebūs pensijas, ja nedod Dievs kaut kas notiks, arī nebūs iespējas ļaut arī valstī parūpēties par mani. Mēs pat nerunājam arī par to, ka, nu, piemēram, ka pēc viens cilvēks piedalās, teiksim, ugunsdzēsēju algu sekšanā, otrs nē. Ja? Un šis jautājums, kamēr mēs nepanāksim sabiedrības arī kopēju izpratni, kāpēc būšana ēnu ekonomikā ir nevis valsts, nevis finanšu ministrijas problēma, bet visu mūsu kopējā problēma, tādu lielu izmaiņu kardinālu nebūs. Un tātad, lai atrisinātu ēnu ekonomikas jautājumus, mums ir jāsāk skatīties tos iemeslus, kāpēc konkrēts subjekts ir tur, nu, tā kā, ir dalībnieks, jo nevar īsti salīdzināt tantiņu, kas pārdod zeķus ar profesionāliem ēnu ekonomikas dalībniekiem, kuru pamata biznesa ir atrast veidu, kā piedāvāt ēnu ekonomiku, burtiski skaidru naudu kā produktu. Jūs atvainojos, jūs varbūt norādīt uz konkrētiem punktiem, ko tieši zinātnieki ir ieteikuši, kurus jūs ņemat vērā, jo jūs arī pieminētais profesors Sauk ir viens no tiem, kurš saka, ka jā, zinātnieku viedokli jautā, bet zinātnieku viedokli īsti neieklausās, izstrādājot plānu. Kas tad ir ņemts vērā? Jā, nu, īstenībā es teiktu, ka gandrīz puse no visiem pasākumiem, varbūt pat vairāk, kā mēs viņus gradējam, jo zinātnieki ir uzlikuši tādus tā kā virzienus. Un parasti regulējumā prasās gan konkrētika, gan arī diskusijās darba grupās. Mēs esam ņēmuši par pamatu, mēs esam nonākuši līdz tādiem konkrētākiem rādītājiem. Nu, kaut vai tie paši e-rēķini. Uh-huh. Jā, tas ir pasākums, kas palīdzēs gan palielināt caurskatāmību, gan arī īstenībā samazināt administratīvo slogu tiem pašiem uzņēmumiem, jo tiks izslēgts manuālais darbs. Tad profesors Sauk arī ļoti uzsver jautājumus, kas skar nodokļu morāli. Mēs esam iekļaujuši daudzus pasākumus un, ka, piemēram, arī sabiedrības informēšana, tas, ko mēs atkal redzam, jā, ka sabiedrība bieži vien neapzinās arī pērkot pakalpojumu no ēnu ekonomikas dalībnieka, liekas, ka ir lētāk, piemēram, veselības sektorā vai skaistumkopšanas sektorā. Kā sabiedrība tiks informēta? Ir kaut kādi plāni? Jā, mēs plānojam gan, teiksim tā, vizualizēt iespējamās sekas, No, piemēram, saņemot veselības pakalpojumu, mums arī nāk sūdzības. Mēs redzam, ka cilvēkam tur protēze ir tā kā, nogājusi. Jā, tad, vai vēl kaut kāds tā kā, nu, skaistumkopšanā. Nu, parādām bildes, kā, piemēram, pakalpojumu saņēmē izskatās pēc pusgada. Tad sabiedrība sāks aizdomāties. Tātad varbūt informatīva kampaņa, jā? Informatīva kampaņa, protams, tie ir izglītošanas pasākumi. Tā nav moralizēšana, jo ar moralizēšanu Drīzumā mēs neko tagad tas. Jūsu uzaicinājums šeit arī ir viens no pasākumiem. Protams, tas nepietiks ar vienu reizi pastāstīt, kā ir. Tas ir ilgstošs process un tas ir sadarbības, tas ir partnerības aspekts ar sabiedrību. Tad saprast, kur ir bāžas, kāpēc sabiedrība neusticās un uzticības arī pamatu veidošana ir viens no kodols, arī šajā pasākumā. Jā, un tas ir kontekstā arī to vidu reformu, kas ir, teiksim, ja tā galvenā ieceri no vidu nodalīt struktūru vienības, kuru mērķis ir atklāt noziedzīgas nodarījumus, nevis sniegt pakalpojumus. Un tad ir jautājums, cik ātrā laikā, teiksim, izdosies sasniegt to mērķi, ka vidu kļūst par uzticamu sabiedroto nodokļu muitas, lai tās godīgai uzņēmējdarbībai un sabiedrībai arī. Protams, tas arī ir ilgstošs sadarbības darbs, jā, un mēs veicam pasākumus, un viens no reformas pasākumiem ir nodalīt tā saucamās represīvas funkcijas no servisa funkcijām. To mēs arī regulējums būs ministru kabinetā atbilstoši mūsu plāniem jau šovasar, vasaras sākumā, protams, pēc tam ir darbs Saeimā, un tad arī sekundārie normatīvi akti tiks izstrādāti, bet pēc būtības, nu, jau 26. Gadā mēs, nu, paredzam, ka šie divi, nu, pēc būtības darbības divas būs nodalītas, bet, protams, arī viss ir atkarīgs no tā, ko
Nu, kādā veidā valsts ieņēmuma dienas vai nodokļu administrācija ja, tad šo pakalpojumu veids. Un arī nu, regulējuma ir atkarīgs, vai sabiedrība uzticās vai nē. Šobrīd, piemēram, iedzīvotāji negrib dalīties ar datiem ar nodokļu administrāciju. Tas, ko mēs vēlamies panākt, kad cilvēks ir ieinteresēts, ja es padalos ar datiem, tad valsts ieņēmuma dienas arī nejautās, neuzdos. Man liekas jautājums, es nenokļūšu risku sarakstā, un es pats arī zināšu, cik augsta varbūtība ir, ka, piemēram, pie manis atnāks tematiska pārbauda. Nu, šobrīd mēs nesaucam viņu tematisku, bet nu, vispār kopumā pārbauda. Un es esmu ieinteresēts, lai man neuzdot jautājumus, un arī visa pārējā sabiedrība redz, ka es esmu uzticams partners, Un strādāt ar mani nozīmē arī mazākus riskus uzņēmējdarbību. Un tas ir ļoti tāds iekšējs jau motivācijas faktors, kad nevis valsts skatās uz mani un es mēģinu paslēpties. Tāp no biecem. Jā, tieši tā. Nu, ko, lūkosim, vai arī šis jaunais plānotais nodokļu maksātāja reitings tiešām mainīs nodokļu maksātāja tādu kopējo noskaņojumu uzvedību arī un uzticēšanos. Paldies, ka bijāt pie mums un paldies, ka skaidrojāt šo tēmu plašāk. Paldies. Paldies.